Piemēram, es salīdzināju vakar paskatījos, mūsu budžets, valdības budžets, bija 2 miljardi eiro, tagad ir 10 miljardi eiro pa 20 gadiem pieckāršojies. Līdz ar to ekonomika bija ļoti maza un pilnīgi skaidrs, kad ir vajadzīga ārvalstu asins, kā saka, pieplūdums, investīcijas. Un otrs iemesls ir tas, kad man bija laba komanda, man bija Mārtiņš Bondars, man biroja vadītājs, kurš bija izstudējis un tiko Amerikā, un viņš saprata, pa ko iet runa, viņš mācēja ļoti labi kontaktēt ar ārvalstu investoriem esošajiem un potenciālajiem. Man bija ļoti labs finanses ministrs Ivars Godmans, kurš arī atbalstīja ļoti un redzēja, ka jādara viss, lai ārvalstu investori ierastos. Un faktiski, ko tad mēs izdarījām? Mēs iesākām, jo mana valdība jau beidz pastāvēt dažus mēnešus pēc tam. Tā kā mēs to iesākām un paldies Dievam tas turpinās. Es atceros, ka tā ministra kabineta sēžu zāle bija pārpildīta ar ārvalstu investoriem, kaut arī viņi bija daudz mazāk nekā tagad. Un skaidrs, ka mēs iesākām ar jautājumiem, kas uztrauc potenciālos un esošos ārvalstu investors un ko valdība var darīt. Daudz, kas varbūt ir izdarīts, daudz, kas nav izdarīts, daudz, ko vajadzētu vēl darīt, jo tas stāsts ir šausmīgi vienkārši. Latvijai jābūt konkurēt spējīgai starp 27 Eiropas Savienības valstīm. Un ja mēs varēsim piedāvāt labākus apstākļus nekā citas valsts, tad investors būs šeit. Tas arī ir viss. Diemžēl mēs šajā konkurencē pagaidām nemaz tik labi neizskatāmies. Nu, manas valdības laikā mēs saņēmām nelielu, bet sāpīgu triecienu. 98. Gadā Krievijā bija krīze augustā. Bija defaults, varētu pat teikt, un tā rezultātā pazuda no tirgus Rīgas Komercbanka, piemēram. Tāpat tās mēs bijām spiest samazināt budžetu, līdz ar to mums īpaši tur bija daudz laika rūpēties par ārvalstu investoriem. Tajā pašā laikā mēs skatījāmies tālu uz priekšu un sapratām, kad ir jāveido dialogs valdībai ar ārvalstu investoriem, lai investori varētu atnākt un pateikt vismaz reizi gadā, kādas sāpīgās problēmas. Nu, pirmām kārtām jau, protams, ka mums ir jāsamazina tas birokrātiskais sloks visās jomās, sākot ar zemes grāmatu, un kas it kā liekas, nu, tur vienmēr kāds saka, tur citur, citās valstīs ir vēl ilgāk, jā. Nu, kāpēc, piemēram, mēs kopā ar Lukstiņu kungu savā laikā veidojam ceļu satiksmes drošības direkciju. Jūs varat apmainīt autovadītāju tiesības 15 minūtēs. Kāpēc jūs, piemēram, zemes grāmatu aiznesiet nostiprinājumu lūgumu pa miljonu, jūs maksājat 2%, tur kaut kādu tūkstošus, un jums jāgaida 2 nedēļas. Ja? Ja tur būtu tā kā ceļu satiksmes drošības direkcijā, tad tas pātrināt darījumus, ja? Pātrināt naudas kustību nekustamā īpašumā. Un tādi jautājumi ir šausmīgi daudz.